Es domāju, nezinu. Tu vienmēr vari, protams, man, mēs varam runāt par mūsu jūtām vienmēr, kad tu to vēlēsi. Jā, es esmu mēģināju. Jā, visvaldi, runāt par jūtām ir svarīgi. Nu, re, nu, kurš te man to saka? Nu, es vispār esmu priecīga, ka es esmu tas īpašais cilvēks tavā dzīvē. Mhm. Tas? Nu, man patīk ļoti tavs džemperis šodien. Nu, paldies. Ceturtais tips. Individuālisti. Daži iemesli, kāpēc vīrieši maz saprot par sievietēm, iespējams, pieredze ar ceturtajā. Ceturtais raksturs. Viņš grib būt kas īpašs, un viņš sevi redz kā atšķirīgu no visiem pārējiem, un vienmēr arī mēģina tāds izskatīties, vai vismaz ar kādu elementu savā izskatā, un tā izjūta ir, kad es esmu citādāks. Es esmu citādāks. No otras puses, tas ir viens raksturs, kurš daudzjādā ziņā līdzīgi kā piektais, ir vērsts sevī un uz sevi, un daudziem ceturtajiem līdzīgi kā piektajiem arī nemaz nav tik viegli iesaistīties diskusijās. Viņu labāk jūtās 15-20 cilvēku lokā nekā varbūt milzīgas auditorijas priekšā. Viņu pamat izjūta ir tāda, ka kaut kas manī trūkst, kas ir citiem. Man kaut kas būtisks pietrūkst, un es visu mūžu pēc tā ilgojos. Bet es īsti nezinu, kas tas ir. Un cita tā pamata izjūta ir, ka mani pametīs, mani atraidīs, mani atstās. Un tāpēc es mēģinu būt tik ļoti īpašs un atšķirīgs un izaicinošs un tāds, lai es pievērstu citiem uzmanību, lai es noturētu citos to uzmanību iepratī man, un citi mani pamanītu un sāk par mani interesēties. Un es varētu, jā, kaut kādā nozīmē tā viņu izpaušanās uz āru ir saistīta ar arī, tāpat kā otrajiem, ar viņu vajadzību apmierināšanu. Viņu vajadzība ir to, kas ir iekšā un kuram līdzīgi kā visas sirds tipi viņi savu šo pieeju nerod, viņu vajadzība ir izvekt to uz āru. Vai citiem vārdiem sakot, tu nespēji tajā, kā tu izpaudies, tajā, kā tu uztais mākslas darbu, vai tajā, kā tu uzrakst dzejolu, vai tajā, kā tu uztais sev tetovējumu, vai vēl kaut kā, tu atklāji to, kas ir tavā iekšpusē. Līdz ar to, tava izpaušanās un tava atšķirīgā, unikālā izpausme ir patiesībā tavas dvēseles redzamība. Vai tu varētu saprast, kas tu esi, un to grib ceturtais ļoti, ļoti, viņam tas ir jāizliek uz āru, un no šīm te ilgām beigu beigās arī dzīvo visa māksla, un es domāju, ļoti daudzi cilvēki, kas ir mākslinieki, un kas nodarbojās ar šīm te, kas spēj, tā ir tāda īpaša šī rakstura spēja, viņš labāk kā citi spēj to, kas ir viņā izlikt, dažkārt saprotamā, bet lielākoties citiem maz saprotamā veidā uz āru. Vai katrā ziņā tā nav. Tas nav tas tāds, ka piektais uzrakst tur disertāciju vai ne par kaut ko, un ko tāpat neviens nesaprot. Bet ceturtais viņš neraga disertāciju, viņš uztais mākslas darbu, un tāpēc arī šis vingrinājums bija par mākslas darbu. Viņš ir no visiem raksturiem visradošākais, arī intuitīvākais, visjūtīgākais. Tajā pat laikā arī viņu iezīmē nosliec uz depresiju. Viņa
viņa šī depresija ir saistīta, vai grūtsirdība, labāk sausmi to tā, viņa ir saistīta ar šo te permanento izjūtu, ka manī kaut kas trūkst, manī kaut kas būtisks pietrūkst. Un tieši tāpēc, ka manī nav tas, kas ir citiem, rodās šis dziļumgrēks, kas ir skaudība, jo man skauž, ka citiem ir labāk, vairāk, un patiesībā ceturtie ļoti bieži ilgojās pēc tā, vai viņiem būtu tas, kas ir citiem. Un viņi pamana ļoti daudz ko, kas ir citiem. Arī viņiem ir antenas uz to, bet tās nav tā kā vajadzības, bet drīzāk, nu, jā, kaut kādas citas kvalitātes, kas ir citiem. Un viens ceturtais, kuru es pazīstu, viņš stāstīja, ka tā bija viņa, ka viņai šad un tad rodās nepārvarams sajūta, piemēram, kaut kādā seminārā un vai kādā izdarīt kaut ko ekstraordināru, piemēram, sākt dejot vai kaut ko tādu, kas mainīt rutīnu, jo ceturtajiem ir ļoti liels problēmas ar tādu rutīnu, ierastību, vai ne, viņiem ir grūti iekļauties kaut kādos rāmjos, un tieši tāpēc arī pievēršoties šim simbolam, kurš ir radoši saņurcīts. Tā, ceturtais ir šeit, tad viņiem tas izaugsmes punkts ir pirmais. A pirmais, kas bija, mēs atceramies. Viņu lielais uzdevums ir tajā visā iekšējā haosā un iekšējā plūsmā atrast zināmu strukturētību un kārtību. Un tāpēc arī no ceturtajiem, ja viņi iet šajā nobriešanas ceļā, patiešām var izveidoties lieli mākslinieki, kurus citi saprot, jo viņi ir atraduši kaut kādu struktūras valodu, ka citiem viņu darbi neliekās kaut kas tāds, kas ir bērna kricelējuma vai kaut kas tāds, ko viņi redz to vēstījumu. Varētu teikt tā, ka ceturtajiem ir ceturtiem daudz labāk kā visi citi raksturi ir atraduši pieredzi ar ciešanām un sāpēm. Jo ir tā, ka šī te sajūta, ka man sāp un man kaut kas pietrūkst un man nav, tā ir viņus pavadījusi jau kopš bērnības. Un visbiežāk ir tā, ka jau ļoti agri viņi ir sākuši domāt, ka patiesībā ar viņiem kaut kas nav pašos pamatos kārtībā, un ka viņi bieži ir mocījušies ar jautājumu, vai viņi ir īstie bērni saviem vecākiem. Un es atminos, pats esmu novērojis, ka man ir spānis uz ceturto arī, un es atceros no bērnības tādas pārdomas, man bija kaut kādi pēc atmiņām, tu varētu būt kā 4 gadi, kur es nonācu pie secinājuma, ka, manuprāt, visa pasaule, kas ir ilūzija. Un es vienīgais vispār esmu kaut kas reāls. Ne? Bet viss pārējais, kas ir ļoti budistiski tā doma, kaut kā nākus man bija prātā, bet viss pārējais ir šķietamība, ir ilūzija. Un ka viss nekas neeksistē, kā tikai es. Kas nozīmē, ka es esmu tik radikāli atšķirīgs no visu, kas tur būtu un nebūtu, vai ne? Un es tā atminos, ka es sēdēju pie loga savā mājiņā Kauncēm ielā, kur es bērnībā dzīvoju. Man bija kā 4 gadi un es priedavēju par to, ka tas tā varētu būt. Un tas ir kaut kas no tā ceturtā izjūtas, ka man, jā, nu, šajā ziņā man pietrūks tas, kas ir visai pārējai esamībai. Tas, kas varbūt vienu ceturto arī ļoti raksturo, ir, ka viņš savu identitāti balsta nevis faktos un objektivitātē, bet savās izjūtās. Izjūtas, emocijas, kā es sajūtu šo lietu, ir tas, kā viņš izdara secinājumus un kā viņš izdara vērtējumus. Vai ne? Un varētu teikt tā, ka viņam tāpat kā otrajam, ir ļoti tieksmi pieķerties pie cilvēka. Un pie tam, pie cilvēka,
no kura viņš intuitīvi jūt, ka viņš varētu saņemt to, kas viņam trūkst. Un tas absolūti nav saistīts ar kaut kādām materiālām lietām, bet drīzāk, ka šis cilvēks varētu man palīdzēt. Un tāpēc ceturtajiem ir ļoti nozīmīgi tā uzdevums, viņi nedrīkst pielīmēties pie cilvēkiem, viņiem ir jāatlīmējās no viņiem nost. Viņi cilvēkus meklē, un tajā pat laikā, tad, kad viņi dabo to, ko viņi ir gribējuši, tā vēlme beidzas, un viņi bieži šo cilvēku atgrūž. Un tas ir tas, par ko raksta Eberts un Rorš savā grāmatā, ka pie ceturtajiem ir šī dinamika, ka viņi ilgojās, bet kad ilgas ir piepildījušās, tad viņi vairs neilgojās, un kad viņi vairs neilgojās, tad viņi atkal sāk ilgoties, jo atkal tas objekts ir kaut kur izdzīts valkā, un tagad atkal pēc viņu var ilgoties. Viņiem vairāk patīk ilgoties pēc cilvēku un pēc tā, kā mums būs un kā mums bija, bet tagad tas cilvēks ir klāt, tad tur sākās citas lietas. Viņi vēlās atstāt uz visu savu zīmogu un atšķirties. Un tāpēc tāda sociālā loma viņiem ir tāds malā stāvētājs, outsiders, atšķirīgais, tāds īpatnis, vai ne, kurš speciāli darīs savādāk, kā būs. Lūk, ja viss saka... Nē, to es neteikšu. Labi, es cik tiemēr izdomāšu. Nu, piemēram, ja visi notur dievkalpojumu tādā veidā, tad ceturtais izdomās, nē, es tagad noturēšu bišķīt kaut ko tur savādāk, es būšu radošs. Un tas varbūt to raksturo, kad arī viss kaut kādas, piemēram, liturģijas un tādas lietas, viņas ir radušās no kaut kādas ceturto enerģijas, jo viņi māk uzburt, viņi māk izveidot, jo viņos ir tas resurs iekšā, ka viņi ir uz sevi vērsti, viņi ar sevi ir ņēmušies, viņi ir sevi iepazinuši, viņi ir daudz, viņi ir iepazinuši visas, kā lai pasaka, tās ciešanas un sāpes, viņi ir izdzīvojuši daudz vairāk nekā citi, nevis tā kā fiziskajā pasaulē, bet iekšēji, un līdz ar to viņi spēj to visu ietvert kaut kādās ārējās formās. Skaudība, jā, to es jau teicu, un viņi tāpat kā arī pārējiešie sirds tipi ir ļoti nodarbināti ar savu paštēvu. Viņi uztraucās par to, kā viņi izskatās, un viņi ir ļoti jūtīgi pret kritiku. Ceturtie, tas ir ļoti izteikti, viņi ir ļoti jūtīgi pret kritiku, un vienmēr jāuzmanās, kā viņiem pateikt, ka varbūt nevajadzētu pie šī te gaiša zilā, pie šīs gaiša zilās cepures vēl piesprausa 17 rozās palvas. Jāuzmanās, jo viņi uzskata, ka tas ir tieši tas, kas viņiem ir jādara. Es domāju, ka jūs pazīstiet kādus dažus labus ceturtos, daži no šiem ceturtajiem ir ļoti pamanāmi. Daži no viņiem arī spēlē kāds mūzikas instruments, gan mazāks, gan lielāks. Un kādreiz mēs arī esam tādas ļoti, kādreiz tāpat dievkalpojumos ir gadījies, ka nu, tā dzirdam kaut kādas ļoti interesantas muzikas, vai ne, un bieži vien ir tā, vai ka mēs redzam kaut kādas tādas interesantas rock grupas vai vēl kaut ko. Ļoti bieži ir tā, ka tie ir ceturtie, kuri rada kaut ko tādu, kas ir paliekoši, kas ir kaut ko tādu, kas izaicina, kas nav klasisks, kas nav pierasts, kas neatbilst kanoniem vai kaut kādām normām vai kaut kādiem noteikumiem, jo vairāk par visu viņi ienīst visādas normas un noteikumus, kā labi viņiem tieši tas ir jāsāk mīlēt, jo tieši pirmais ir tas. Vēlreiz atkārt, ka viņa izaugsmas ceļš. Kas ceturtajiem palīdz veidoties, saukt, tapt nobriedušiem? Es domāju, ka tas svarīgais ir, ka viņiem ir jāiemācās atšķirt jūtas no faktiem un jāapzinās, ka bieži vien fantāzijām ir maz sakara realitāte un, teiksim, arī jāiemācās atrast kaut kādu konstruktīvu veidu, kā darīt, ko darīt ar visu to pasauli, kas tevī vārās un dzīvo. Un ir labi, ja viņiem ir kādi draugi, kuriem viņi var daudz ko stāstīt un runāt. Un kā teica viena mana laba ceturtā drauga vīrs, ar viņiem nekad nav neinteresanti. Ar viņiem vienmēr ir interesanti dzīvot. Vai ne? Un tas varētu tā arī būt. Daudz ceturtie, tāpēc arī labi var būt tādās situācijās, kas ir ļoti ekstrēmas, kur ir kaut kādas, nezinu,
ciešanas, slimības, nāves un viss kaut kas tāds, jo viņiem šī pasaule, šī te ciešana pasaule ir ļoti pazīstama un viņi var palikt diezgan nesatricināmi, jo nekas vairs nevar notikt tāds, ko viņi jau nav savās jūtās izdomājuši un piedzīvojuši un iztēlojušies un uzzīmējuši un kaut kā tā. Jā. Tik daudz. Lūdzu. Pieņem, ka tas varētu tā būt. Jo, nu jā, jo viņi bieži ir daudz sliktākās domās par sevi, nekā īstenībā ir tā realitāte. Jo, es domāju, ka tas tā varētu būt, ne? Vai kā? Varbūt dažreiz. Poze, jā. Atšķirties ar to. Jābūt ir atšķirīgi. Jā. Es iedomājos par lielām organizācijām, kurās dažreiz ceturtie nonāk. Un organizācijās varbūt šie formālie priekšnieki vai formālie organizācija līderi un vadītāji. Diezgan grūti ceturtajam un ar ceturto, ja viņš neatsīst. Līdz ar to viņi tieši vien meklē, tīca savas nozeres, tīca pārstāvju, kuru tieši vien ļoti, ļoti tieši tiecoties uz šiem viņu paši izdomātiem tēliem un līderiem un ignorēt visformālo, kas ir apkārt. Jā, viņi bieži vien rada par cilvēku kaut kādu ideālu un pieķerās šim ideālam. Un tāpēc viņi idealizē bieži cilvēkus. Tajā nozīmē, ka, piemēram, viņi atrod kādu, piemēram, kādu, piedošanu, kaut kādu napadziņu, vai ne, un tad viņi idealizē viņu, ka viņš ir kaut kas ekstrā un tāds. Un bieži vien tieši tas palīdz tam piedošanu napadziņam augt un tiešām par kaut ko kļūt, vai ne, jo tas ceturtais viņam ir tā smalkā spēja saredzēt vislielākajos mēslos briljantu. Viņi to spēj, viņiem ir tā antena, ka viņi saredz, jo viņi sevī meklē to briljantu, vai ne, un viņi redz arī citos, un tas varbūt viņiem tas uzdevums, ka viņiem pašiem jānotic, ka viņiem nav jābūt atšķirīgākiem, lai viņi kaut kas būtu, un ka viņiem pašos ir tas briljants, un tas līdzīgi kā ar otrajiem, vai ne, ka viņi otrā redz to, kas viņiem pašiem it kā pietrūks, un tev jānotic tam, ka tev tas ir kaut kā tā. Jā. Jā. Jā, un kā viņš iznēroja to sistēmu tajā pulposēdienā, kur viņš uztaisīja to scenāriju, ka to ēzelīti, viņš jā, Jeruzalemē iekšā pa tiem vārtiem un no pretējās puses tajā dienā, jā, esot iegājis Poncijas Pilāts ar savu leģionu un karaspēku, vai ne? Un viņš vienkārši uztaisīja to inscenējumu, ka kādā veidā, un tas ir tāds, tā kā, ka dziļa simbola, un tas viss caurvīja tieši tā. Es domāju, tas, ka Jēzus nebija, viņš nevarēja identificēties ar tām sistēmām, un ka viņam bija ļoti liels problēmas ar oficiālajiem līderiem, vai ne, kā Visvaldis teica. Tas bija viņa redzams, jā. Tā kaut kā. Jā, lūdzu. Es pieņemu, ka viņš paliks visu mūžu ar tādu ļoti veselīgu
spēju tur, kur viss ir līdzīgs, izcelties ar kaut ko, bet nevis tā kā vai sevi izceltu, bet vai varbūt kaut kādu lietu izceltu. Bet es domāju, ka, piemēram, tā viņa tā saucamā atļauja, vai tas evaņģēlija vēstījums, ko mums kaut kā jācenšās viņam likt ir dzirdēt, ir ka tu neesi, kā vai pasaka, tu neesi atšķirīgs, bet unikāls. Tu esi nevis kaut kāds citādāks kā citi, bet tu esi unikāls. Un citi ir tikpat unikāli, bet tu neesi mazāk unikāls un neesi arī varbūt vairāk atšķirīgs. Viņu ir nevis jāiebīt kaut kādā cilvēciskā sistēmā un jāpasaka, te ir tavs darba galds un tur tu skrūvēji to skrūvīt, bet viņu ir jāieliek tajā dieva pēdiņās sistēmā, kur katrs cilvēks ir kaut kas neatkārtojams un unikāls. Un pie tā tam ceturtajam ir jāmācās nonākt. Es domāju, tas ir tas varbūt svarīgākais, ka viņš ir tā vērts arī tad, ja viņš neizdara neko īpaši, ja viņš neizceļās ne ar ko, ja viņš neuzvelk kaut kādu ekstraordināru, kaut kādu tur lietu, ja viņš nebrauca kaut kādu, nezinu, kādu mašīnu, ka viņš ir tik un tā vērts un īpaši. Viņam nav jācenšās nodrošināt savu iekšējo piepildījumu ar ārējo. Ar ārējām krāsām.